Čau visiem! Šoreiz būs stāsts par meteostaciju otro daļu. Kā es jums solīju, kalibrēšanas pasākumi tika veikti, jo nokrišņu daudzums nesakrīt reālais ar faktisko, ko rāda tā stacija. Priekš tam ir speciāla tulba, kas būs video redzams, kur ir nolikts un viņā salīst lietas, tur viss norādīts ir milimetros. Un tad ir jāiet aplikācijā, kurš tiks parādīts. Un jāsaspiež attiecīgi šajā gadījumā viņš rāda bišķi vairāk. Un tajā aplikācijā ir sākumā 1. Tas ir, kā saka, 100. Un tad viņu vajag lēnām uz leju dzīt. Un, protams, tas novērojums iet uz priekšu, gaidot, kamēr var precīzāk noregulēt. Manā gadījumā varbūt ir cilvēki, kas var fiks izrēķināt un pateikt tā, cik precīzi vajag. Es elementārā veidā tikšu galā ar šo visu pasākumu. Nāc, Laura! Nāc! Labi, kaķis. Grib laukā? Nē, laukā tagad netiks. Foršs laiks laukai. Drēgns, slapšs. Ar tev gribas laukā? Tā gaidi. Nu tā, jā, tāda cīņa mums ar to kaķenīti ir. Mjau. Jā, bļauj un ņauda. Nobarojusies uz ziemu gatavu. Jā, ja jums patīk šāda veida saturs, liekam laiku, ja neesat abonējuši, abonējam un gaidam nākamos video. Atā! Un turpinam skatīties. Nu šeit jūs redzat to kolbu. Ir norādīts milimetros viss. Un tur varēja redzēt 11 mm. Tā kā šajā arī pa kreisi zaļajā zonā event 11,1 mm. Uzlikt tagad otru jauno staciju. Un tur rāda event 15 mm. Protams, izmantojam VS aplikāciju, lai tiktu uz kalibrēšanu. Šajā gadījumā man ir 2 raidītāji, augšā bija vecais, apakšā ir jaunais. Tā kā šeit ejam uz iestatījumiem, tur, kur var redzēt rainu, tur ir arī jānokalibrē uz to attiecīgo, ko vajadzīgs. Man tur bija 1, tagad ir 0,95 laikam uzliku. Un tad gaidām nākamos rezultātus, jo uz 0,98 vai 99 bija neprecīzi. Nu, protams, te var redzēt vēl citas kalibrācijas iespējas, temperatūru, UV un vispārējo. Bet šajā gadījumā mums to tagad nevajag, jo tie ir daudz maz precīzi. Nu, šeit var redzēt veco sistēmu, kuram ir nokrišņu daudzums rādīja ļoti precīzi. Vienkārši nobruka termometrs un mitru mērītais. Beigās es viņu dabūju, nopirku, tikai jāgaida, kamēr atnāks. Es ceru, ka tā ir tā vaina, ka šita iekšā apakšā stāv. Tur viņš ir nobrucis un iespējams varbūt es viņu reaminēšu. Labi!